Oranžs sarkanās lavas strūklakas, kas šaujas augšup naksnīgajās debesīs. Iespaidīgs un vienlaikus biedējošs skats. Izvirduma zemē radītā plaisa ir daudzreiz garāka nekā iepriekšējos šī vulkāna izvirdumos. Arī lavas plūsma daudz spēcīgāka. Reikineses pussalā mītošā latvieta Ilze izvirdumu varēja redzēt no sava mājas loga. Mēs patiesībā bijām jau aizgājuši gulēt. Mēs laicīgi ejam gulēt. Un tad mums ieslēdzās dūmu detektors, nezinu kāpēc. Tad es atvēru ziņas un izlasīju izvirdumus. Un atvēru logu, un tas bija pārsteidzoši, jo mums tiešais guļamistabas loga bija tāda oranža debes, tā diezgan baiss skats, apokaliptisks. Šis nav pirmais vulkāna izvirdums, ko Ilze Islandē piedzīvojusi, taču to, ka šis bija spēcīgāks par citiem, viņa jūta arī dzīvojot no izvirduma desmitiem kilometru attālajā Keflavīkā. Šoreiz izvirdums nav starp kalniem, viņš ir vairāk ārpusē, viņš ir redzams pa lielu gabalu. Un paldies Dievam šodien bija veiksmīgi ar vēju un gāzes pūš pavisam prom, bet tas varētu būt arī mazliet nepatīkam galvaspilsētas reģionam un Keflavīkai. Tomēr ikdienas dzīvi tas nav ietekmējis. Islande dzīvoja kā uz naža asmens jau kopš novembra, kad nemitīgās zemestrīces brīdināja par izvirduma tuvošanos kuru katru brīdi. Jau tad tika izsludināts ārkārtas stāvoklis un nolemts evakuēt draudu zonai vistuvāk esošo Grindavīkas ciematu. Kad tolaik gaidītais izvirdums tā arī nenotika, iedzīvotāji atslāba. Daļa evakuēto pat pukojās, ka netiek laisti atpakaļ mājās. Bet iespējams tieši pateicoties tam, šobrīd nav cietušo. Patiesībā ļoti ironiski, jo tieši vakar pusdienas laikā es lasīju ziņu, ka trešdien tiks novērtēts bīstamības līmenis un iespējams, ka Grindavīkas iedzīvotāji Ziemassvētkus varēs svinēt mājās. Un burtiski pāris stundu laikā tas beidzās ar to, ka noteikti nē, ka bīstamības līmeni varēs pat īpaši nepārvērtēt. Tā kā jā, tas visus tomēr pārsteidz. Dabas parādības vērotāji aicināti šim apgabalam netuvoties, jo izvirduma radītās gāzes var būt bīstamas. Islandes sabiedriskā televīzija nodrošinājusi iespēju izvirdumu vērot tiešraidē. Sagaidāms, ka tas turpināsies vēl vismaz nedēļu. Reikineses pussalā vulkāns pēdējo divu gadu laikā izvirdis trīs reizes, kaut iepriekš izvirdumi nebija pieredzēti vairākus gadsimtus. Turklāt šīs izvirdums pirmo reizi noticis tik tuvu apdzīvotām vietām. Zinātnieki uzskata, ka tas varētu iezīmēt jaunu seismiskās aktivitātes laikmetu valstī, kas atrodas vienā no pasaules geoloģiski aktīvākajiem reģioniem. Paula Markusa, Latvijas televīzija.